Nu, šitie Praid un Varavīksnes Rīga. Ko jūs domājat par šito jūsu potenciālo partneru uzstādījumu? Ziniet, mans vecvectēvs ir viestura ordeņa kavalieris, bija Latvijas armijā, un mēs ģimenē vienmēr viņu pieminām un svinām 18. novembri. Neviens iesaimnieks, neviens dzintars par mums man nenorādīs, kā man svinēt vai nesvinēt 18. novembri. Es domāju, diezgan nožēlojam, ka kāda partija šādu kopīgu svēku datumu var paziņot par savu datumu. Es teiktu, ka... Nu, es neko labu par šo, protams, nevaru. Šitas ir jūs aizķēris, es jūtu. Man tas ir aizķēris, jā, jo tāpēc, ka šis ir šeit nevienai partijai nav tiesības privatizēt sev visai tautai svarīgas datumas. Bet ja mēs tagad no tiem datumiem, paldies, viedoklis skaidrs, bet ja mēs no tiem datumiem pie tās tēmas, ko viņš uzbrauca jums, teiksim to tā, tā ir tēma, kas, protams, Latvijas sabiedrībā konservatīvajā un liberālajā ļoti dalās domas. Jūs esat tas, pārstāvat tos politiskos spēkus, kas Saeimā ir mazākumā par partneru attiecību likumu tādā vai citādā redakcijā. Vai jūs Rīgas domē, Rīgas pašvaldības darbībā redzat jebko izdarāmu, nu, Praids ir visskaļākais, protams, temats, lai attiecībā uz LGBT, kā mēs to saucam populāru vai seksuālajai minoritātei, mainītu kaut ko, da jebko? Šis, protams, ir vairāk nacionālas politikas jautājums, ne pašvaldība. Bet mazākumā kaut ko jūs redzat izdarām pašvaldību? Nu, man liekas, ja mēs vēlamies šo pilsētu saukt par vienu modernu Eiropas metropoli, tad vispār politiķiem nevajadzētu runāt par to, kādi gājieni notiks vai nenotiks Rīgā. To paredz mūsu satversme un cilvēku tiesības, un mēs vienmēr esam iestājušies stingri par šīm vērtībām, kā mums ir. Tiesies brīvi pulcēties, tā skaita arī tiem, kas iet šādos vai citādos gājienos. Labi, bet dažādās Eiropas pilsētās vai tā skaitā Ziemeļvalstu metropolēs, ko jūs pieminat programmās, ir dažādas situācijas. Ir mēri, kas iet praidos paši un priekšgalā, un ir tādi, kas to nedara. Ja Mārtiņš Staķis kļūst par mēru, viņš iet praidā? Es līdz šim neesmu gājis, bet līdz jūnijam vēl ir laiks, es izdomāšu. Jūs neesat izdomājuši šobrīd šo pozīciju? Ne. Būtu interesanti vēlētājiem uzzināt. Turbūt izdomājiet līdz 28. Datuma vakaram. Pēdējās debatēs parunāsim par šito vēl.